Indras pamatskola Krāslavas novadā ir potenciālais izglītības reformas upuris. Ja mācību iestādi likvidēs, skolēniem būs jādodas vai uz 30 km attālo Krāslavu vai 14 km attālajiem robežniekiem. Vecāki par to raizējas. Bērni jāmodina vēl agrāk un vai pietiks vietas visiem transportā. Šobrīd transports iedalīts uz noteiktu skolēnu skaitu un uz robežniekiem ir bīstams grants ceļa segums. Sākumā mani bērni mēģināja braukt ar autobusu uz gimnāziju uz Krāslavu, bet viņi jau pusaudža vecumā. Un principā es redzu, ka fiziski viņam grūti to izturēt. Izturēt veselu tādu nedēļu tāda režīmā, jo mosties pussešos no rīta, lai paspētu sakopties, paēst kādu brokastiņu, un viņiem bija būt pieturā jau bez 6:50, lai gaidītu vietēju autobusu. Vecāki tiešām grib zināt, cikos tad no rīta būs jāceļas, cik ilgs būs ceļā jāpavada laiks, tāpat kā viņi varēs turpināt mācības Krāslavas novada mākslas un mūzikas skolas īstenošanas vietā Indrā vai Krāslavā, kādas būs šīs transporta iespējas, kā būs ar to pašu interešu izglītību, kas pie mums ir pieejama pirms stundām, jo bērni citreiz skolē ir pirms 8. Vietvara gatava nodrošināt transportēšanas iespējas. Ja vajadzēšot, ar iepirkumu piesaistīšot pārvadātājus. Pašvaldība, tātad mēs varam sniegt gan ar pogosta transportu, tūs pakalpojums atvies, gan arī izsludinot iepirkumu i porvadotojas kādu spīsaistīt, lai varētu atvest bērnus nogodoties tom školom, iz kurum vecāki izdomotu viest. Pašvaldība tiks galā ar saviem ceļiem, i, vaļ nav tāda gadījuma ir bijis, ka kaut koč viens školnīkiem nebūtu paņemts aizvests uz skolu. Tāpat audzēkņiem esot iespēja mācīties internātskolā Krāslavā, saka pašvaldība. Tikmēr Indras iedzīvotājiem Borisam internātskola nederēs. Viņam ir dēls pusaudzis, meita pirmklasniece un dēls sagatavošanas klasē. Ja viņi brauks uz Krāslavas skolu, tad būs jāceļas 6:00 no rīta. Ceļš mēs būs slidens. Nevienmēr ir tikai dubli. Mēs būtu arī melnais ledus, ka pat ar mašīnu nevar pabraukt. Būt na mašīni praekt daži prosti nevazmožina. Pirmklasnieks vai otra klase vai trešā klase, kā manam kaimiņam piemēram, meitenīte, man liekas, ka otrā klase mācies. Viņa var būt dzīvot šajā kopju, protams, ka nē. Viņai būs viegli braukt tik tālu un būt tik ilgu laiku ārpus mājas. Šobrīd Indras pamatskolā mācās 48 izglītojumie. Vidēji klasē tikai 3 bērni. Šogad skola absolvēs lielākā klase – 11 devītklasnieki. Taču prognozējams, ka pirmajā klasē skolas gaitas varētu uzsākt tikai viens skolēns. Tas norāda, skolēnu skaits pēdējos 5 gadus krasi sarūk, tāpēc lēmums par mazo skolu reorganizāciju novadā bija gaidāms. Protams, arī tās runas ir par to, un arī vecāki, un arī mani kolēgi, pedagogi. Mēs saprotam, ka būs arī tāds, kurs paņems arī čemodānu un kādu savu dzīves vietu iekārtos kaut kurā citā vietā, paliekot šeit tukšai mājai, paliekot tiem laukiem vēl tukšākiem. Protams, ar pedagogiem arī būs pīdūvājumi, kur kādam esošajam školam ir vajadzīgi kādi pedagogi. Protams, saprotu, ka ne visiem pedagogiem būs, ir daudzi speciālisti ir vajadzīgi. Ne tikai varbūt školas variantā, kā pedagogs, varbūt arī biblioteka vai kādas kultūras nozare. Šonedēļ Krāslavas novada domas sēdē tiks pieņemts galīgais lēmums nevien par Indras skolas likteni, bet arī par pamatskolām Andrupenē un Priežmalē. Savukārt par skolas transportu tiks domāts vēlāk, kad būs skaidri zināms, cik bērni un uz kurieni būs jāved.